Labrīt un sveicību šajā sestdienas rītā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par mirušo augšāmcelšanos. Šodien no 1. Korintiešu 15. 12. Pants, no 12. Panta. Bet ja pa Kristu sludina, ka viņš ir augšāmcēlies no mirušajiem, kādēļ tad daži starp jums runā, ka nav mirušo augšāmcelšanās? Ja jau nav mirušo augšāmcelšanās, tad arī Kristus nav augšāmcēlies. Bet ja Kristus nav augšāmcēlies, tad jau veltīgi ir mūsu sludināšana un veltīga jūsu ticība. Tad mēs jau esam Dieva viltus liecinieki, jo esam liecinājuši pret Dievu, it kā viņš Kristu būtu augšāmcēlis, ko viņš nemaz nav augšāmcēlis, ja jau nav mirušo augšāmcelšanās. Jo jau, ja jau mirušie netiek augšāmcelti, tad arī Kristus nav augšāmcēlies. Bet ja Kristus nav augšāmcēlies, tad veltīgi ir jūsu ticība, un jūs vēl esat savos grēkos. Tad jau pazušanā gājuši ir arī Kristu aizmigušie. Ja mēs vienīgi šajā dzīvē ceram uz Kristu, tad esam visnožēlojamākie cilvēki. Pāvils te pavisam skaidri tagad mums māca lietas kodolu, un tas ir, ko es jau esmu vairāk kārt jums teicu, ka Kristus augšāmcelšanās ir pašā centrā mūsu ticībā. Viņš pāris reizes saka, ja Kristus nav augšāmcēlies, tad veltīga ir jūsu ticība, veltīga ir mūsu sludināšana. Tad mēs būtu viltus liecinieki, mēs būtu viltus pravieši, ka mēs sludinām kaut ko, kas nav. Ja mirušie neceļās augšā un ja Kristus nav augšāmcēlies, tad ko mēs darām? Nav nekāda nozīme. Ja viss, kas ir šī dzīve, tad mēs esam visnožēlojamākie cilvēki. Ja šī dzīve ir viss, kas mums ir, tad mēs pa velti dzīvojam Dievam. Mēs pa velti atsakamies no visas mūsu miesas iegribām un visās lietas, ko mēs darām. Jo, ja nav augšāmcelšanās, ja nav mūžīgā dzīvība, ja mēs nepavadīsim mūžību kopā ar Dievu, ko mēs te darām? Redziet, cik centrāli ir šī ticība. Bet tomēr ir cilvēki, kas saka, ka viņi ir kristieši, bet viņi netic augšāmcelšanās. Viņi netic, ka miesa augšāmcelšanās. Nu, kāda nozīme tad ir? Tad kristīgā ticība nav nekas vairāk kā tikai labs morāls, kas māca mums kā dzīvot. Un to mēs varam dabūt arī no citām reliģijām. Mūsu ticība sniedzas daudz tālāk par kapu. Mēs runājam par mūžīgo dzīvību. Caur Kristu mēs dzīvojam kopā ar viņu šeit, bet mēs dzīvosim kopā ar viņu arī mūžībā. Ja tikai šinī dzīvē vien mēs ceram uz Kristu, tad mēs esam visnožēlojamākie cilvēki. Un Pāvils saka, arī tie visi jau pazuduši, kas ir nomiruši jau iepriekš. Bet paldies Dievam ir, kā mēs redzēsim nākošu nedēļu turpinājot šīs pārdomas, Kristus ir augšāmcēlies, viņš ir dzīvs, un mēs arī celsimies augšā kopā ar viņu. Turēsimies pie viņa ticībā, būsim stiprināti un iedrošināti. Devis Tēvs, paldies, ka tu mūs tik ļoti mīli. Paldies, ka ir mirušo augšāmcelšanos. Paldies, ka kaps nav gala punkts. Ka tā nav pieturs, tā ir tikai pieturs vieta, tas nav gala punkts. Paldies, kungs, ka visi ticīgie, kas tevi ir miruši, jau ir kopā ar tevi, bet gaida uz augšāmcelšanās dienu. Viņa dvēseles ir ar tevi, bet miesa gaida vēl augšāmcelšanos. Paldies, ka vienu dienu tas notiks, tavā noliktā laikā. Atskanies pēdējā bazūna un visi, kas ticībā miruši uz tevi, tiks augšāmcelti un parauti padebešos pret tev pretīm. Un ja mēs vēl būsim dzīvi, mēs piedzīvosim nāvu un augšāmcelšanos atsmirklī un arī tiksim aizrauti būt kopā ar tevi. Mēs gaidam uz to dienu. Paldies, kungs, ka tu pierādīji, ka tu esi Dievs, ka tu cēlies augšā no kapa trešajā dienā un salauz grēku un nāves varu. Mēs ticam tev un mēs lūdzam, kungs, palīdz mums. Palīdz mums būt labiem lieciniekiem šai patiesībai. Palīdz mums vienmēr pareizi atšķirt tavu vārdu. Palīdz mums vienmēr pareizi mācīt tavu vārdu. Mēs visi nododam atkal no jauna tavās rokās un izlūdzamies tavu svētību. Mēs lūdzam, kungs, svētī šo nedēļas nogalu. Mēs lūdzam, debes Tēvs, esi ar mūsu valdība. Palīdz viņiem visās lietās pieņemt kārtīgas, godīgas, taisnas un patiesas lēmumus. Palīdz viņiem godīgi rīkoties. Mēs aizlūdzam par Ukrainu. Kungs, tur karš vēl plosas. Mēs lūdzam, lai tas izbeigtos, lai tu, kungs, aizsūti ienaidnieku apakaļ mājās kā zaudētāji. Neļauj viņam uzvarēt. Debes Tēvs apžēlojies. Vai ciešana jau nav par daudz. Kungs,
Ir daudz lietas, ko mēs nesaprotam, bet mēs atstājam vienkārši tavās rokās. Izlūdzamies tavu žēlistību pār tiem, kas ir sērās, un tagad atkal ir jau vairākas ģimenes. Mūsu vidū, kungs, kas atvadās no mīļiem un dargiem cilvēkiem. Mēs izlūdzamies, kungs, tavu mieru, tavu svētību, tavu žēlistību. Mēs lūdzam, mīļais debes tēvs, palīdzi mums staigāt ar tevi. Palīdzi mums nezaudēt skatu uz tevi. Palīdz mums turēties pie tavu vārdu vien. Mēs aizlūdzam, mīļais debes tēvs, par tam dvēselēm, kas tevi vēl nepazīst, un lūdzam, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras tev. Tā mēs visi nododam tev un kopā lūdzam mūsu tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstības spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ja Dieva palīga, ka tas būs rītdien, kad mums ir svētruna un dievkalpojums.